А да там вот все. А ты, девочка, тебе же еще ногти красить надо, да? Давайте сюда поднимайся. Kas liek redipsi? Kas taisa virtuvi? Nebija plānots filmēt video, bet nu tomēr nolēmu, jo par redipšu likšanu man nav sanācis video. Tāpēc tagad nolēmu. Kamēr sēžu un vēroju, kā citi strādā, nolēmu arī pafilmēt. Parādīšu jau, kur jau ir redipsis uzlikts. Nu lējies uz augšu tagad, davai. Kur Nella palīdz, pirms tam palīdzēja Ambiks. Tikai to es filmēju tikai daļu. Nella tiek piemērīti tagad. Pamaļies. Nē. Kamēr Nella griež, rekur parādīšu, kur jau ir pielikts reģipsis šeit. Rekur es esmu izdekorējusi jau logus ar ambiku. Rekur reģipsis jau ir tik tālu jau uzlikts. Nu, lūk. Kudā? Kudā, kudā. Kā ieslēdz zipspuldzi, uzreiz var redzēt, ka putekļi baigi ir. Šodien ir pirmsvētku diena, 17. novembris, bet jūs šo video redzēsiet vēlāk, kā vienmēr. Labs nāk ar gaidīšanu. Nu, tagad viss arī tiek nomērīts. Redz ārā jau pavisam tumšo ir vakars, cik mums ir pulkstens. Gandrīz 9. Tagad viss ar pļāc, nu vod, jānotīra ar putām. Jānotīra gals man ir ar put, no putām nost. Nu galiņš. Gals. A kā tev skazala? Konec? Konec. Nu konečni, nu da? Nu bet lai viņš viss nemontējās klāt. Viņš jau kopā ir. Nu, tā jāno kasa. Mums? Un tad ar putām aizpūtīs tur tās sprauga šķirbis. Vot, redz, kā jāsazvar zipspuldzi. Nu, tad jāizpūš arī pietri. Kā putu krējumu. Jā, pēc tam, jā, šodien vēl tika makejs uztaisīja šeiten augšā. Un arī pie lielajām ieejas durvīm arī viņš tur sataisīja. Pēc tam pieskrūvēja klāt ar skrūpistoli. Nu tādi būtekļi ārprāts. Tā, ka skatās ar aci, mums neredz, bet tā, kad riktīgi putekļi. Putekuļi. Lūk, šeit augšā. Reku te arī viņš šodien sataisīja. Kas te mums ir aiz aizkariņa un rekur šeit vēl. Rekur.
Nu tā mums te iet. Daži izsaka versiju, ka dzīvokļi ir mums nekas nevīgs. Reku Nela arī piedalās, kā vienmēr viņai patīk. Varbūt labāk būs matemātikā, jā? Ja? Geometrijā pēc tam, jā? Ja? 7 reizes nomeru, 1 reizes nogriez, ir tāda paruna. Nomērīts ir, tagad ir jānovēl taisna līnija, un tad ar papīra nazīti saucamo jānogriež nost. Jā! No. Stiprā. No. Художниц тиеши, кадрам приекша бие, вот. Блин. Вот, блин. Ты тут, да. Она уже много чего умеет. Она и плитку кладет, и штукатурит. Что она так не делает? И камушки. Я первый раз увидел, что так можно рельеф разрезать в 98 году. Вот. Ей богу. До этого его только ждали, что можно распилить. Нелла рис кровей клад, я. Nelī māki sieviešu darbus darīt, ir vīriešu darbus darīt. Ja mammai palīdzēs taisīt, ja māju būvēt, ja remontu staisīt, ja netaisīt. Stiprāk turi. Piespied vairāk. Nu, vēl, vēl. Nē. Nu, ir, ir, ir. Trīs kārtībā, davāšu bīt. O! Vēl ir gipsī, patam ten, ten. Nu, vē. Agoņ! Nā, nu, lūk, šodien video šo beidzu. Re, kur aizkariņi jau ir pielikti, pagaidu aizkariņi. Nē, arī ir pastrādājis. Nē, viņa možda za deņģies. Nu, vot. Tā, labi. Turpinājums sekos.